Liepājā iedzīvotāji sūdzas par troksni, ko rāda automazgāšana. 20 metru attālumā no dzīvojamām ēkām visu diennakti darbojas automazgātūve, kas traucē arī naktsmieru. Uzņēmējs ir pārkāpis darbības noteikumus un tagad apsaimniekotājs mēģinās risināt šo samilzušo strīdu ar iedzīvotājiem. Stāstā Anna Audare no TV Kurzeme. Šeit ir blakus manu guļamistabu. Ne nakti, ne dienu es nevaru atvērt logu, jo te skan tas troksnis ir tomēr tāds, nu, viņš varbūt nav intensīvs, bet viņš ir ļoti nomācošs un psihi kaitējošs. Likumā noteikts, ja automazgātuve atrodas tuvāk par 100 metriem no dzīvojamām ēkām, tai obligāti jābūt aizvērtām durvīm un logiem, lai mazinātu troksni. Tādu projektu apstiprināja būvvalde, pie tās vērsušies iedzīvotāji, jo novērojuši, ka automazgātuves durvis ir nemitīgi vaļā. Mēs mānamies, mēs pasakām, ka te būs autoservis, ja, bet uztaisam slēgta tipa, mēs neievērojam 100 metrus, mēs durvis netaisam, mašīnas brauc ārā, brauc iekšā, noliekam putekļsūcē. Vēsturiski ēka kopš 1996. Gada bija autoservis, tādēļ būvvalde veikusi izņēmumu un atļāvusi atvērt slēgta tipa automazgātuvi tuvāk par 100 metriem dzīvojamajām mājām. Tomēr tagad būvvalde atzīst, ka visas pretenzijas jāvērš pret uzņēmēju. Mūsu projektā ir norādīts, ka ir aizvarami šie vārti, bet tas, kā ikdienā šis komersants to īstenot, tas ir jāvēršās pie viņa. Putekļsūcējs drīzāk ir kā ierīce, kas arī netika uzrādīta nevienā būvniecības dokumentācijā. Iedzīvotāji jau automazgātūs atklāšanā pirms 3 gadiem rakstījuši vēstuli domei, lūdzotās darba laiku noteikt līdz 8 vakarā, bet doma atteikusi. Arī uzņēmums to laiku ar iedzīvotājiem komunicēt nav vēlējies. Sijā Puto franšīze vadība no komentāra televīzijā atteicās arī tagad, taču iespējamo problēmas risinājumu izteica automazgātūs apsaimniekotājs. No vadības ziņo ir iespējā uzlikt tā, ka putekļsūcējs pēc, piemēram, nu, 10. vai 11. Nu, mēs ar klientu savienosimies. Un kaut kādā nakts laikā viņš neieslēgties, viņš nevar ieslēgt, viņš būs slēgts. Tikmēr būvvalde saka, ka nekādas pārkāpumas nav konstatējis un iesaka tuvējumā īpašniekiem vērsties valsts vidas dienestā par trokšņu līmeņu mērījumiem. Anna Audare, Justs Kurvins, TV Kurzeme.